šovakar raidījumā. Jēkabpils novadā aktīvos darba meklējumos vairāk kā 1000 bezdarbnieku. Jēkabpils novada skolu vokālie ansambļi sacenšas konkursā Balsis. Nodarbinātības valsts aģentūras publiskotā informācija liecina, ka Latvijā reģistrētā bezdarba līmenis šogad janvāra beigās, tāpat kā pagājušā gada beigās, bija 5,7% no ekonomiski aktīvo iedzīvotāju skaita. Zemākais reģistrētā bezdarba līmenis janvāra beigās joprojām bija Rīgas reģionā – 3,6% no ekonomiski aktīvo iedzīvotāju skaita, kas ir tik pat, cik mēnesi iepriekš, bet augstākais reģistrētā bezdarba līmenis saglabājās Latgales reģionā – 11,2%. Kas mēneša laikā ir kāpums par 0,2% punktiem. Salīdzinot ar pagājušo gadu, bezdarba līmenis ir samazinājies par 1%. Tātad pagājušā gada tas sastādīja 6,8%. Janvāra beigās Nodarbinātības valsts aģentūrā bija reģistrēti kopumā 51,197 bezdarbnieki, kas ir par 853 cilvēkiem vairāk nekā mēnesi iepriekš, ja pagājušā gada nogalē. Zemgales reģionā un Jēkabpils novadā situācija ar nodarbinātību ir līdzīga kā vidēji valstī. Runājot par Zemgales reģionu, tad bezdarba līmenis bija 5,8%, Un Jēkabpils novadā bezdarba līmenis šogad sastādīja februāra mēnesī 5,8%. Tātad kopā Jēkabpils novadā bija oficiāli reģistrēti 1098 klienti, tātad bezdarbnieki. Runājot par Jēkabpils pilsētu, tad bija oficiāli reģistrēti 642 klienti un Jēkabpils novadā 556 bezdarbnieki. Jēkabpils novadā bezdarbnieku vidū ir 163 ilgstošie bezdarbnieki, jeb 14% no kopējā skaita. Sieviešu īpatsvars ir lielāks nekā vīriešu un darba meklējumos ir 593 sievietes, jeb 51,1% no kopējā reģistrētā bezdarbnieku skaita. Darbu meklē arī 117 personas ar invaliditāti un 96 jauniešu vecumā līdz 24 gadiem. Bezdarbnieku vidū ir arī 192 Nodarbinātības aģentūras klienti, pirmspensijas vecumā, kā arī 4 personas pēc atbrīvošanās no ieslodzījuma vietām. Šī gada janvāra beigās lielāko īpatsvaru veidoja bezdarbnieki ar profesionālo izglītību jeb 32,2% no kopējā reģistrēto bezdarbnieku skaita, no kuriem ap 54% ir vecumā 50 gadi un vairāk. 25,5% bija bezdarbnieki ar vispārējo vidējo izglītību, 23% ar augstāko izglītību un 16,6% ar pamatizglītību. Vēlos atzīmēt, ka pagājušā gada laikā, tātad 12 mēnešos, darbā iekārtojušies pavisam 2191 Jēkabpils filiāles apkalpošanas teritorijas reģistrētie klienti, un to skaitā tātad 730 klienti vecumā 50 gadi un vairāk, 195 jaunieši vecumā līdz 24 gadiem ieskaitot un 169 klienti ar invaliditāti. Un arī bija vērojama ilgstošo bezdarbnieku iekārtošana darbā un darbu atrada pagājušā gada 132 klienti. Nodarbinātības valsts aģentūras Jēkabpils filiāla piedāvā arī vakances. Runājot par vakancēm, tad šogad februāra mēnesī šobrīd ir pieejamas 141 vakance un pieprasītākas profesijas Jēkabpils filiālē ir šādas vakances. Tātad palīgstrādnieki, kūdras ieguves palīgstrādnieki, ieslodzījuma vietas apsargi, ugundzēsības un glābšanas dienesta, ugundzēsēja glābēji, psihiatrs, šūšanas iekārta operators, elektromontieris, būvstrādnieks, aprūpētājs un autobusa vadītājs un arī citi. Ar visām vakancēm var iepazīties Nodarbinātības valsts aģentūras CV un vakanču portālā. Informāciju par vakancēm
var apskatīties nodarbinātības valsts aģentūras CV un vakanču portālā, kur tiešām var saņemt plašāko informāciju cilvēki, kuri šobrīd meklē darbu. Portālā, CV un vakanču portālā ir ietvertas visas nodarbinātības valsts aģentūras filiālēs reģistrētās brīvas darba vietas. Tātad vēlreiz gribu precizēt, ne tikai Jēkabpilī, bet visās arī pārējās pilsētas teritorijās. Portālā vakances var meklēt jebkurš interesants, gan kurš ir reģistrējies šajā portālā, gan nereģistrējies lietotājs. Svetlāna Kačana informē, ka nereģistrēti lietotāji vakances var meklēt pēc vairākiem kritērijiem – darba jomas, darba vietas atrašanās, uzņēmuma nosaukuma, bruto alga, datums, līdz kuram vakance ir aktuāla. Savukārt lietotāji, kuri būs reģistrējušies šajā portālā jau pie minētajiem kritērijiem, ir iespēja piemeklēt vēl atbilstošākas vakances, izmantojot vēl citus kritērijus – vēlamā profesija, pieredze profesijā, valodas prasmes, datoru prasmes, traktoru tehnikas vadītāja apliecība, izglītība un citiem. Vakanču saraksti tiek atjaunoti un papildināti katru dienu, un šī portāla lietošanam visiem interesantiem ir bez maksas. Arī darbadevējiem mūsu iestādes CV un vakanču portāls ir ļoti lietderīgs, jo arī darbadevēji var pastāvīgi reģistrēt darba vietas un ar šo portālu starpniecību meklēt sev piemērotos darbiniekus. Svetlāna Kačene atzīmē, ka darbā iekārtošanās ātrums pieaug. Klienti aizvien ātrāk atgriež darba tirgū. No nelabvēlīgākā situācijā darba tirgū esošajām klientu mērķa grupām visātrāk darbā iekārtojas jaunieši, tad seko klienta vecumā 50 gadu un vairāk un visbeidzot pirms pensijas vecuma klienti. Savukārt personām ar invaliditāti ir nepieciešams ilgāks laiks, lai iekārtotos darbā. Tomēr pozitīva tendence ir tā, ka arī personām ar invaliditāti darbā iekārtošanās laiks saīsinās un šobrīd vidē tas ir ap 6 mēnešiem. Visilgākā periodā darba tirgu atgriežas ilgstošie bezdarbnieki, jo viņiem ne tikai jāatrod darbs, bet arī jāmaina ieradumi un ierastais dzīves ritms. Ceļš uz darba atsākšanu ilgstošajiem bezdarbniekiem ilgst vidēji ap 17 mēnešiem, jeb pusotru gadu. Februārī Jēkabpils tautas namā notika Jēkabpils novada izglītības iestāžu vokālās mūzikas konkurss Balsis 2023. Konkursa pirmajā kārtā sacentās 10 vokālajie ansambļi, kas izpildīja vairākas dziesmas, kur viena no tām bija komponista Andra Sējāna oriģināla dziesma ar latviešu tautas dziesmas vārdiem Aitu mana brāļa sēta un klavieru pavadījumu. Ansambļu sniegumu vērtēja žūrija, bet klausītājos bija citu ansambļu dalībnieki. Vokālo ansambļu 1.-4. Klašu grupā konkursā visas dziesmas skolēni dziedāja divbalsīgi, 5.-9. Klašu grupā trīsbalsīgi, bet 10.-12. Klašu grupā trīsbalsīgi un vairākbalsīgi. Vokālie ansambļi konkursā uzstājās akustiskā veidā, neizmantojot skaņu pastiprinošas iekārtas. Jēkabpils novada konkursā Balsis piedalījās 95 jaunie dziedātāji no 7 Jēkabpils novada izglītības iestādēm. Vokālo ansambļu pedagogi ikvienam sava kolektīva snieguvam dzīvoja līdzi no sirds gan ar mīmiku, gan žestiem, gan uzmundrinošu smaidu. Lai arī konkursa Balsis virs uzdevums ir sekmēt bērnu un jauniešu līdzdalību dziesmu un deju svētku procesā, kultūras mantojuma apguvē, iesaistoties Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētku tradīcijas saglabāšanā un pilnveidē, īpaši sekmējot izpildījumu a cappella, kas ir nozīmīga dziesmu un deju svētku tradīcijas ilgspējas sastāvdaļa. Neatkarīgi no izcīnītās vietas, ieguvējs bija katrs dalībnieks. Ja iet runa tieši par Jēkabpils 3. Vidusskolas manām mazajām stīdziņām, kuras šodien
nebija pilnā sastāvā. Meitenes darīja visu iespējamo, ko varēja izdarīt. Repertuārs šajā gadā ir tiešām smags un darbs ir ieguldīts liels. Tāpēc, man liekas, ja viņas to izdarīja no sirds, tas jau ir daudz un es priecājos par viņām. Skolu vokālie ansambļi sacentās divās grupās. A grupa vispār izglītojošo skolu ar augstākiem sasniedzamajiem rezultātiem mūzikā, profesionālās ieviešanas mūzikas izglītības iestāžu, kultūras iestāžu un profesionālās vidējās mūzikas izglītības iestāžu vokālie ansambļi. B grupa vispārējās izglītības, speciālās izglītības, interšu izglītības un profesionālās izglītības iestāžu vokālie ansambļi. No Jēkabpils novada augstākajā A grupā bija tikai viens ansamblis. Jēkabpils otrās vidusskolas 5.-6. Klašu vokālais ansamblis kopā, jo šī mācību iestāde ir ar mūzikas novirzienu. Jēkabpils otrās vidusskolas vokālistu bija to vidū, kas izcīnīja tiesības startēt konkursa otrajā kārtā. Šādas tiesības izcīnīja arī Jēkabpils valsts ģimnāzijas vokālais ansamblis Horizontāli. Ar ansambļa snieguma gandrīt ir pedagoģe, mūziķe Sandra Bondare. Lielākā daļa šo jauniešu mācās vai absolvējuši Jēkabpils mūzikas skolu. Un paldies katram vokāliem pedagogam, bet dziedāšana vokālajā grupā ir tās viņu vokālās iemiņas salikt kopā tādā vienā komandā. Un es stāstu kopā, varbūt ne individuāli. Tā kā kopīgs darbs mums visiem šajā pilsētā un te arī skanīgs rezultāts. Un cik bieži mēs mēģinām vēlu vakaros, sestdienās, arī reizēm svētdienās, jo mums ļoti patīk tas, ko mēs darām. Un mums nepietiek pusstunda vai 20 minūtes, to mēs esam sapratuši, mums vajag vismaz 2 stundas. Un mēs tiešām ļoti mīlam dziesmu un saprotam, ka šodienas pasaulē mēs esam tādi kā vēstneši. Mēs gribam šo dziedāt gribēšanas, dziedāt varēšanas, dziedāt mīlēšanas vīrusu, piešķirt vēl un vēl citiem skolas un mūsu pilsētas draugiem, jo tikai tā tauta, kura dzieda, tā ir stipra un tajā ir spēks, jo mēs zinām, ka dziesmu vairokas atsit bultas un tauta vienmēr izglābas dziesmu garas. Un esmu ļoti pateicīga, ka jaunieši dzied, un es patiešām ļoti, ļoti novērtēju katru uzstāšanos kopā, jo man šķiet, man ir tāda īpaša dieva dāvana kādu brīdi būt ar šiem ļoti talantīgiem cilvēkiem. Par izcīnīto uzvaru un tiesībām startēt konkursu otrajā kārtā gandrīti bija arī ansambļa Horizontāli vokālisti, kas pēc konkursa beigām ar aizrautību uzdziedāja savam priekam. Izvirzītie ansambļi no Jēkabpils novada konkursa pirmās kārtas piedalīsies konkursa otrajā kārtā Latgales novadā, kas notiks 5. martā Līvānos Līvānu pamatskolā. Jēkabpilī 15. februāra pēcpusdienā izcēlās ugunsgrēks kādā vienstāva dzīvojamā mājā Sūnu ielā. Ēkas pagrabā blakus apkures katlam dega sadzīves mantas. Ugunsdzēsēji notikuma vietā strādāja nepilnas 2 stundas. Aizvadītajā diennaktī Zemgalē ugunsdzēsēji saņēmuši kopumā 7 izsaukumus, 2 uz ugunsgrēku dzēšanu, 4 uz glābšanas darbiem, bet viens izsaukums bija maldinājums.
Jēkabpilī aizvadītajā diennaktī kādas automašīnas īpašnieks konstatēja, ka viņa transporta līdzeklim kāds ir uzlauzis durvis. Citi zaudējumi nav konstatēti. Valsts policija par notikušo uzsākusi kriminālu procesu. Tāpat 15. Februārī likumsargi pieķēruši ieraibušu šoferi. Kāds 1993. Gadā dzimis vīrietis vadīja automašīnu Audi būdams 1,44 promiļu stiprā alkohola reibumā, kā arī bez transporta līdzekļa vadīšanas tiesībām. Policija par notikušo uzsākusi kriminālu procesu. Sijā Vīgants atgādina, ka Salas un Sēlpils pagastā no šā gada 1. Janvāra ir stājušies spēkā jauni dzīvojamo māju uzturēšanas un apsaimniekošanas tarifi. Uzturēšanas un apsaimniekošanas māksa noteikti katrai mājai individuāli, vadoties pēc iepriekšējā gadā veiktajiem darbiem un plānojot darbus tekošajam gadam. Šogad māju uzturēšanā un apsaimniekošanā ir jauns maksājums par turpmākajos periodos veicamajiem darbiem. Arī tas aprēķināts individuāli. Sijā Vīgants uzsver, ka informācija par izmaiņām visiem dzīvokļu īpašniekiem tika sniegta jau aizvadītā gada rudenī, kad paskastītais tika piegādātas mājas uzturēšanas un apsaimniekošanas darbu tāmes. Ja mājas dzīvokļu īpašnieku kopība līdz 2023. Gada 15. Novembrim neiesniedz lēmumu par izmaiņām tāmē, tad tāmes stājās spēkā šā gada 1. Janvārī. Jēkabpilī viesojās Latvijas volejbola federācijas prezidents Egils Lapsalis, Latvijas volejbola federācijas valdes loceklis Artūrs Vitkovskis, kā arī itāļu treneri Daniela Mario Caprioti un Vincenzo Faniza. Aizvadītajā decembrī Romā Latvijas volejbola federācija un Itālijas volejbola federācija vienojās par sadarbības līguma parakstīšanu un turpmāko sadarbību, kas paredz darbu Latvijas volejbola treneru izglītības sistēmas izveidošanā, kā arī pieredzes apmaiņas iespējas ar treneru, spēlētāju un tiesnešu līdzdalību. Šonedēļ ar abu valstu federāciju uzsākto sadarbību tika iepazīstināti Jēkabpils novada pašvaldības pārstāvji. Sporta kluba Jēkabpils Lūši pārstāvji informēja par saviem panākumiem. Pēc tikšanās itāļu treneri vadīja treniņu sporta kluba Jēkabpils Lūši komandai. Sijā aizkrauklas siltums iesniedzis sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā siltuma enerģijas tarifa projektu, kas paredz no šā gada 1. Aprīļa samazināt maksu par siltumu. Tarifu plānot samazināt par 9,32% no 71,55 eiro par megavatu stundu līdz 64,88 eiro par megavatu stundu. Cenas norādītas neieskaitot PVN. Piedāvātās tarifa izmaiņas saistītas ar dabasgāzes cenas samazināšanos. Aizkraukus novada doma ir nolēmusi no šā gada 1. Septembra likvidēt Pērsa sākuma skolu, kurā šobrīd mācās 18 skolēni. 1.-3. klašu grupā pašlaik ir 8, savukārt 4.-6. klašu grupā 10 audzēkņi. Pērsa sākuma skolā ir izveidoti 3 apvienoto klašu komplekti. Valsts ir izvirzījusi noteikumus, ka katrā no šīm klašu grupām būtu jābūt vismaz 30 audzēkņiem. Pērsa sākuma skola pēc izglītojamo skaita neizpilda izglītības un zinātnes ministrijas izvirzītos kvantitatīvos kritērijus, lai saņemtu valsts finansējumu pedagogu darba apmaksai. 17. Februārī 2017. Krustpils kultūras centrā izskanēs Jēkabpils valsts gimnāzijas deju kolektīva Kauranieši 30 gadu jubilejas koncerts Ieja par ziedojumiem. 17. Februārī 2018. Sēlpils tautas namā ar komēdiju Atraitnes vīrs viesosies amatieru teātri Sore, režisore Anita Gerasimova. 24. Februārī 2015. Rubenes tautas namā norisināsies deju sadancis koncerts pretī pavasarim. Piedalīsies līnija deju grupas no Rubeņiem, Asares, Dunavas, Biržiem, Antūžiem, Subates, Dvietes un Viļāniem. 24. Februārī 2018. Jēkabpils tautas nams aicina uz tautas nama atklāšanas svētkiem. Koncerts būs bez maksas. Līdz 29. Februārim Salas tautas namā skatāma Ingas Misuļinas darbu izstāde Krāsainie putekšņi. Sasildi savas mājas ar patu kurināmās koksnes produktiem. No augstas siltumietilpības skujkoka briketēm līdz pat kamīnmalkai. Pata plašajā piedāvājumā tu atradīsi tieši to, kas vajadzīgs tavam mājoklim.
Vai tev nepieciešams neliels daudzums vai visa palete? Mums ir izcinājumi katras mājas siltumam. Apmeklē pata veikals Rīgā, Drēliņos, Valmierā, Saldū vai Liepājā. Un iegādājies kvalitatīvu kurināmo savām mājām. Ātri, vienkārši un izdevīgi. Viss nepieciešamais tagad arī nopērkams vien ar dažiem klikšķiem mūsu e-veikalā www.patatimber.lv. Pieslēdz interneta un televīzijas komplektu un pirmos 6 mēnešus maksā tikai 4,90 eiro. Vairāk par piedāvājumu mājaslapā lives.lv.